Esiet sveicināti piekdienā, kad vasarīgā tveice tā vien vilina atrasties tuvāk ūdens tilpnei. Taču neskatoties uz patīkamo laiku, šodien esam sagatavojuši nopietnus sižetus. Zvirgzdu iedzīvotājus satrauc atkarību konsultāciju punkts. Turpinās nedienas ar jaunās slimnīcas būvniecību. Dzelzupītē atklāts piesārņojums un lokveida krustojuma izveides dēļ būs izmaiņas autobusu kustībā. Ja pirms pāris gadiem Zirgzdu vienas mājas iedzīvotājiem nācās samierināties ar kaimiņiem bezpajumtniekiem, tad drīz vien divstāvu namā gaidām arī vēl citi likteņu pabērni. Pirms nedēļas Zirgzdu iedzīvotāju blakus patversmes telpām pamanījuši rosību. Cenšoties noskaidrot, kas notiek, viņi saņēmuši neoficiālu informāciju, ka tur top šķircu apmaiņas punkts. Talsu novada domas priekšsēdētāju šādu informāciju esot noliedzis. Tomēr tagad pie durvīm parādījusies zīmīte. Atkarību konsultāciju punkts atvērts ar 1. augustu. Iedzīvotāji ir pret šādas iestādes izvietošanu šeit, jo šeit ir daudzdzīvokļu māju komplekss. Šeit ir vairāk 80 dzīvokļi ar ģimenēm, kurās vai nu pašiem ir bērni, mazbērni, vai arī ciemojās rada draugu bērni. Un līdz ar to tas tomēr nav strateģiski pareizākā vieta izvēlēt šādai iestādēji. Nevar būt tāda lieta, ka te nāks narkomāni, kur bērni spēlējās, kur brauc ar ritenīšiem, ar skrituļdēļiem. Te ir volejbola laukums jauniešiem. Ko viņi redzēs? Narkomāns nākam, jeb alkoholiķis. Nu nav pareizi. Māju apskautajā sētā iekopts spēļu laukums, un ikdienu to kā rotaļu vietu izmanto apkārtējie bērni. Rūpējoties par viņu drošību, vietējā iedzīvotāja uzrakstījusi pretenziju par šādu punktu izveidi, savācot arī 70 apkārtējo iedzīvotāju parakstus, kas pirmdien tikuši iesniegti domē. Patversmē, kas dzīvoja, ārkārtīgi netīri viņi ir, jāsaka, ne jau tā, bet iznāk no rīta, ja, dabiskās vajadzības aiziet turēs veikals stūru. Jau tā mums ir problēmas, un mums vēl tagad vajag narkomāns, noteikti ne. Man pašai ir mazs bērns mājās 4 gadnieks, un es nezinu, vai es būšu pietiekoši priecīgi, kad es staigās riņķī atkarīgi cilvēki. Viss cieņa, kad ir tāds centrs, bet vai Talsos trūkst telpas, kur viņas ielikt? Sociālo un veselības jautājumu komitejas priekšsēdētājs Ainārs Lūks skaidro, ka atkarību konsultāciju punktam nav tikai funkcija izdalīt šīs te šķirtas. To uzdevums ir arī mazināt atkarību Talsu iedzīvotāju vidū, kā arī veikt profilakses pasākumus atkarīgajiem un viņu piederīgajiem, kā arī informēt par to, kas tad ir atkarība. Es domāju, ka jebkurā gadījumā apkārtējiem iedzīvotājiem no šī atkarību konsultācijas punkta nav ko baidīties, jo atkarību konsultācijas punkts tas ir vispārēji visu iedzīvotāju drošībai. Jo, piemēram, pēc pagājušā mēneša atskaitēm no 114 šiem gadījumiem, kad tiek veikts šīs apmaiņas, 6 cilvēki ir griezušies tikai pašā atkarību konsultāciju punktā. Jo visdarbs tiek vairāk veikts ar šiem atkarīgiem cilvēkiem viņu dzīves vietās vai arī uz ielas. Bailes no policijas un atpazīstamības liekot atkarīgajiem būt ļoti piesardzīgiem, tāpat punkti tiek papildus uzmanīti. Sociālā dienesta vadītājas vietniece Eva Šķubura skaidro, ka pirms tam atkarību konsultāciju punkts atradies Ruģēna ielā, tad citās telpās, bet finansiālu apsvērumu dēļ nolems to ievietot pašvaldības telpās blakus patversmē. Dažāda apsvērumu dēļ, viens no tiem, kā jau minēja, ir finansu apsvērums, otrs ir tas, lai radītu šim te darbiniekam, sociālam pedagogam, komandas izjūtu, ka viņam ir vēl kāds speciālists, kas ir patversmes sociālais darbinieks, pleca sajūta, jo ir grūti ikdienā ar šiem cilvēkiem strādāt aci pret aci, ka nav neviens blakus, un arī tas bija iemesls, kāpēc dienesta vadība ir lēmusi par šādu rīcību. Jau tagad iedzīvotāji sola, ja atkarību konsultāciju punkts 1. augustā tomēr tikšot atklāts, tad gaidāmi arī protestētāji. Viņi kā vienu no iemesliem min ne tikai drošības jautājumu, bet arī to, ka nav tikuši informēti. Šo pārmetumu atzīst Ainārs Lūks. Jebkurš jauns pakalpojums, es saprotu, ja nav laicīgi teiksim, paskaidrots vai informēts, tad cilvēkos rodās nedrošība un neziņa. Es ceru, ka mēs labosimies šajā jautājumā un šo informāciju dosim, lai kliedētu šo nezinu. Bet vai nebūs par vēlu ar to informāciju? Es domāju, ka šeit vietā ir tas teiciens, ka labāk vēl nekā nekad. Pretenzija ar 70 vietējo iedzīvotāju parakstiem tikšot izskatīta Sociālo un veselības jautājumu komitejā 20. jūlijā. Tādēļ tajā arī vietējie Zvirgzdu iedzīvotāji ir aicināti piedalīties un paust savu viedokli. Paula Negriba, Mārcis Šēners, Talsu televīzija.
Jaunās slimnīcas būvas vieta bijusi strīdu jautājums jau ilgāku laiku. Tagad daļa deputātu, nolemjot vizualizēt, kā tad jaunās slimnīcas būve iekļausies apkārtējā vidē, senajai ķildugunī atkal pielējuši eļļu. Pirms pāris dienām Stendas ielā 1 tikušas iezīmētas jaunās slimnīcas aprises. To gan nav izdarījuši būvdarbu veicēji, bet gan daļa Talsu novada domas deputātu Edgars Šterns, Vilnis Pūcītis un Jozefa Kļava. Esam jau vasaras vidū, svētki nosvinēt pilsētai un gribējās arī tomēr mums pašiem reāli vismaz dabā redzēt, kā tad no cik daudz liela teritorija aizņem ēks un kas paliek pāri. Priekš pārējiem apzaļumošanai, stāvlaukumiem un kā tas iekļausies vispār šīnī ainavā. Pēc slimnīcas aprišu noteikšanas gan esot acīm redzams, ka zaļā zona diez cik liela nebūšot, un tas pilsētai būšot zaudējums. Pat cik es atceros, ka vienā sēdē Krotava kungs solī, ka nevien koku nenocirtīs, tad jūs tagad paši redziet dabā, ka diezgan daudz koku tiks cirst. Ja šeit vairāk, lai es saprotu, ka nevar pārvietot ne uz vienu pusi, ne uz otru pusi, jo te var redzēt, ka kādreiz ar laikam perspektīvu paredzēt aplis, otrā uz otru pusi jūs vēl redzēt, tur ir dīķis. Edgars Šterns uzsver, ka šādas kontūras iezīmēšana ļauj arī iedzīvotājiem labāk saprast, kā tad slimnīca izskatīsies dabā. Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas vadībai gan ir cits viedoklis. Ja Kristīna Bidzāne no komentāriem atturējās, tad Egija Siliniece paskaidroja, ka slimnīca par šādām darbībām nav tikusi informēta. Tātad tās ir nelikumīgas. Mēs esam informējuši tās novad domi kā zemes īpašnieku, kas nodevis mums apakšnomā šo zemes gabalu par šīm te darbībām, bet vismaz līdz šim brīdim nekādas informācijas no tās novadomas neesam saņēmuši. Šīs darbības, kas ir notikušās Stendas ielā, viens nekādā veidā nav saskaņots ar slimnīcu. Šobrīd tātad ir izsludināta sabiedriska apspriešana jaunā slimnīca ēkai, un jebkādu robežu nospraušanu vispār var notikt tikai pēc tehniskā projekta saskaņošanas. No 5. jūlija Talsu filiāls jaunās ēkas skiču projekts ir nodots publiskajai apspriešanai, kas risināsies līdz 5. augustam, bet tikšanās ar projekta pasūtītājiem un projektētājiem notiks 20. jūlijā. Paula Negriba, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Jau 2 mēnešus dzelzupītē peldēties neviens vairs neiet. Daži to paspējuši nodēvēt jau par vietējo mārupīti. Smaka un necauradzamais ūdens manāmi satrauc vietējos, bet tikmēr sijā Talsu ūdens situācijai meklē risinājumu. Blakus Dzelzupē dzīvojušie upes ūdeni izmanto tikai dārza laistīšanai, bet arī tas pēdējā laikā jau sācis šķist bīstami. Smaka un nezināmas izcelsmes sabiezējumi upē par sevi manīt liekot jau 2 mēnešus. Uz doto brīdi upē ir liels piesārņojums, kā redzams, viņai krāsa ir tāda zili pelēka ar sliktu smaku. Inga atceras, ka savā bērnībā upē peldējusi, bet tagad savus bērnus gan upē tuvumā nelaižot. Visu laiku dārzu slējām, pāris gadus atpakaļ ir pat drēbes skalotas ūdenī. Jūs arī teicāt, ka tagad ūdeni, ka paņem uz dārzu, tad nav tas labākais. Nē, nav. Un leikanā ir liels nogulsnes un duļķi. Talsu pilsētas notekūdiņi tiek sūknēti uz attīrīšanas iekārtām Ģibuļu pagasta pastendē, kur visi notekūdiņi tiek normatīvi attīrīti un tālāk tiek novadīti tieši Dzelzupē. Talsu ūdens vēl šodien esot apsekojis Dzelzupi, tajā stāvoklis strauji uzlabojies. Tomēr vainīgie Dzelzupes piesārņotāji vēl tiek meklēti. Situācija ir tāda, ka jau vairāk gadu garumā, maija, jūnija mēnešos, ieplūst notekūdeņi ar kaitīgiem piemaisiem, kur traucē atrišanas iekārta darbību. Ja? Pie vainas varētu būt mazgāšanas un dezinfekcijas līdzekļi, kas tiek patārēti neatļautā koncentrācijā. Talsu ūdens skaidro, ka pašlaik notekūdeņi tiek novadīti citā līnijā, kur tie uzkrājas, lai Dzelzupē piesārņojums nenonāktu. Ūdeni piesārņojušās vielas iespējams nākušas no kāda uzņēmuma. Pēc krāsas un smaržas viņas nevar just, tāpēc, ka viņi izšķītošā veida ienāk, nav tā, ka tauku, piemēram, tos vienreiz var redzēt. Un mēs varam konstatēt tikai šo piesārņojumu tad, kad mainās aktīvo dūņu krāsa un redzam, ka attīrīšanas process nenotiek tā, ka vajag. Tas, ka situācija atkārtojas ik gadu, lieko domāt par tīšu darbību. Meklējām iemeslus, apsekojām rūpnieciskā uzņēmuma kanalizācijas notekūdeņu izvadus, paņēmām
analīzes, aizvedam uz apskates laboratoriju. Analīžu rezultāti vēl gan nav saņemti, tomēr iedzīvotājiem tiek atgādināts, ja dārzus ar dzelzupas ūdeni vēl var liet, tad pašiem tajā kāpt vai lietot gan nav ieteicams. Paula Negriba, Mārtiņš Šēners, Talsu televīzija. Dundagas iela būs par diviem lokveida krustojumiem bagātāka. Tas ne tikai ietekmēs autobraucējus, bet ieviesīs korekcijas arī autobusu maršrutos. Tā kā no 11. jūlija sāks lokveida krustojumu izbūvi Dundagas ielā, tad sabiedriskā autotransporta lietotājiem jārēķinās, ka tiks slēgtas autobusu pieturas Rīgas ielā un Dundagas ielā pretī Nestas degvielas uzpildes stacijai. Turpmāk pilsētas un starppilsēta autobusu pasažieri varēs izmantot pieturas, kas atrodas Brīvības ielā. Iekāpšana paredzēta pie Klondaikas spēļu zāles, bet izkāpšana pie Talsu centra. Tāpat pilsētas autobusu pasažieriem jārēķinās, ka tiks slēgta Raiņa ielas autobusu pietura pie Zvaigznes ABC grāmatnīcas. Turpmāk pasažieri iekāpšanai varēs izmantot pieturu pie Klondaikas, bet izkāpšanai pieturu pie Talsu centra. Savukārt Pastenes autobusu lietotājiem jārēķinās, ka pirmspēdējā pietura pirms autoostas būs Raiņa ielā pie SIA Talsu ūdens. Paldies, ka skatījāties! Šodienas raidījums ir izskanējis. Lai jums patīkama nedēļas nogale un uz tikšanos iespējams jūras svētkos!